Es nespriestu, ka noteikti būs arvien vairāk. Protams, ka ir iespējams līdzīgas darbības no terora aktu veicējiem. Vienlaikus ir jāatcerās, ka salīdzinot ar iepriekšējo terorismu, ja mēs tā varētu teikt, vilni Eiropā, tomēr Eiropa ir gan daudz mācījusies. Tā skaitā arī speciālie dienesti ir mācījušies sadarboties, jo savulaik viens no lielajiem klupšanas akmeņiem bija tieši drošības dienestu nespēja un nevēlēšanās, ņemot vērā sensitivitāti, sadarboties. Tad toreiz tomēr tās mācības stundas tika iznestas. Un tāpēc es domāju, ka gan šī starptautiskā sadarbība, gan arī tie nacionālā līmeņa pasākumi, kas tika veikti un tiek turpināti veikt, ļauj cerēt, ka mēs nepiedzīvosim tādu vilni kā savulaik. Jā, nu mēs zinām, šobrīd ir virkne drošības procedūra, bez kurām vairs nav iedomājami, publiski pasākumi, protokoli, kā rīkoties vajadzības gadījumā. Vai ir potenciāls tam, ka varētu būt vēl vairāk jāpiedomā par to, kā mēs Eiropā dzīvojam? Ir liela atšķirība starp Al-Qaidu, Islāma valsti, jo tās bija spēcīgas organizācijas milzīgiem budžetiem, kas eksportēja propagandu arī uz rietumiem. Hamas ir uzplēsusi dziļas, senas rētas, to astram sabiedrībās un arī musulmaņos, kas dzīvo Eiropā. Tā kā citādāka situācija nekā iepriekš. Tā kā Hamas nav ne tāda resursi, ne spējas mobilizēt cilvēkus, viņi neražo propagandu, tādus apmēros kā Islāma valsts, tā kā noteikti pat labāk, ka šis saspīlējums, kad būs kaut kādas militāras operācijas pret Gazas sektoru, tas var izraisīt nestabilitāti, bet ilgtermiņā, pilnīgi cita situācija nekā, kad Islāma valsts sponsorē terorismu Eiropā un citur pasaulē.